Re! Viss ēters ir te! Šī ir Rīgas Tehniskās universitātes jubilejas nedēļa, kurā noslēdzas šogad jau aizsāktās 160 gadas svinības. Jau vasarā krāšņas notikums bija RTU lielais izlaidums un svētku koncerts, kas risinājās Mežaparkā, bet tas nebūtu nav viss. Jā, jo šajā nedēļā ir daudz notikumu, izcilāko zinātnieku un mācību spēku sumināšana, jaunas grāmatas atvēršana un tieši šodien dokumentālās filmas pirmizrāde. Kā 160. Gads kārtu izjūt pašā universitātē un cik optimisma valda tās ikdienas darbā? Mūsu studijā šorīt RTU rektors Leonīds Ribickis. Labrīt! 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 Sveicieni pirmkārt arī no mūsu puses, no mūsu kolektīva vērienīgajā jubilejā. Paldies! Ja pāris teikumos būtu jāraksturo, tas jūs skats uz to, kas ir Rīgas Tehniskā universitāte. Ko jūs teiktu cilvēkam, kas ir no Marsa? Neko varbūt nezinu par to. Nu, Rīgas Tehniskā universitāte tagad jau ir, teiksim, ļoti labi ar izveidotu kampusu, jeb studentu pilsētiņu Ķipsalā, un kur visas inženierzinātņu fakultātes ir vienvieta. Mums izdevās pirms šīs enerģētiskās krīzes pabeigt pilsētiņas celtniecību, un tagad jāturpina darbs studiju kvalitātes uzlabošanā un arī zinātniskā pētniecībā. Tāpat arī valorizācijā, ar ko mēs saucam, jeb saprotam visu tehnoloģiju pārnesi un inovācija radīšana tautsaimniecībai. 160 gadi, protams, tāds milzīgs laika nogrieznis, bet skatoties uz tiem vēstures līklošiem, nu, cik viegli vai grūti bija atrast tos nozīmīgākos, ko pieminēt tieši jubilejas notikumos? Nu, te varētu varbūt sadalīt visu to darbu trijās daļās, lielos tādos posmos no 19. Gadsimta vidus līdz Pirmam pasaules karam, tad mums tā laikā Rīgas Politehniskā institūtā bija pat Nobeļa prēmijas laureāts, un tas bija attīstības centrs visai šim Baltijas reģionam, kā Silikona ielē tagad, ko mēs saprotam ASV. Tad arī šie te neatkarības gadi, kad uz RPI bāzes izveido Latvijas universitāti, un līdz otrā pasaules kara beigām, un pēc tam vēl dažas gadus, kad atjaunoja atkal Rīgas Politehnisko institūtu, un tā galvenā ēka bija Kaļķielā 1, bet, nu, jāsaka, pagājušajā gadā mēs no Kaļķielas 1 aizgājām, un tagad visi esam Ķipsalā, Mežielā un vēl dažās citās vietās Rīgā. Jā, tā universitāte arī mainās līdzi laikam, bet kā tieši šo laika gaitu jūs raksturot dien-dienā, ikdienas darbus, pienākumus, ņemot vērā, protams, tehnisko zinātņu popularitātes pieaugumu, jūs tās attīstības ieceres varat sekmīgāk piepildīt šobrīd, es domāju, arī no studentu intereses viedokļu un tā tālāk? Jā, nu, studenti kā pa brīnumu inženierzinātnes ir izvēlējušies šogad pa kādiem procentiem 10-15 vairāk nekā pagājušajā gadā. Nu, negluži brīnumi, bet tas ir mūsu ilgstošs darbs arī ar bērniem jauniešiem, jau no bērndārs gandrīz un savu inženierzinātņu vidusskolu, kur mēs veidojam savus nākošos profesors jau no 10. Klases un arī iespējams Nobeļa prēmijas laureāts nākotnē, bet aktīvi darbojās visas fakultātes un it īpaši, manuprāt, šī te optimizācija notiek Ķipsalā inženieru fakultāšu vidū. Inženieru fakultātes. Kas ir tās, varbūt, jomas, fakultāti pieminējāt, bet disciplīnas programmas, kas varbūt saucamas par RTU tad intelektuālās domas lokomotīvēm? Vai tā var raksturot? Nu, vienā vārdā jau to grūti pateikt. Nu, pieņemsim, elektronikas jomā tur ir augsts sasnieguma optiskos datu pārvades sistēmās, tad vides un elektrotehnikas jomā dažādas enerģētikas izstrādes jaunas ar unikālām metodēm, biotehnoloģiju jomā arī dzen mākslīgie kauli un dažādas arī ūdens apstrādes un pārstrādes metodes. Ļoti plašs tehnisko zinātņu spektrs tiešām. Jā, robotika un mehatronika un transports, aeronautika, tikko atklājām arī aeronautikas institūtam jaunu pētniecības laboratoriju. Nu, diemžēl svētki neļauj aizmirst arī par ikdienas rūpēm. Kādi ir jūsu plāni attiecībā uz saimniecisko situāciju šajā rudenī, ziemā, vispār šajā mācību gadā? Kā taupīsiet, kā mazināsiet elektrības rēķinus? Nu jā, mēs jau vadamies arī no valdības norādījumiem. Mums izveidoti ir enerģētikas krīzes
vadības padome un tā aktīvi darbojās ne tikai kā padome, bet viss pati Ķipsala uzbūvēta ēkas ir energoefektīvas un modernas, līdz ar to mums ir iespējas šo temperatūras regulēšanu automātiski iestatīt katrā mājā pēc nepieciešamības. Nu, darīsim, ko varīsim, lai nu, mums jādara, kas ir iespējams, lai šo mācības procesu vai studiju procesu turpināt. Zinātnisko pētniecību pārtraukt arī nedrīkst, bet nu, ziemas mēnešos, varbūt arī dažu, ja būs augsta ziema, aiziesim kādu mēnesi attālināt, bet tie būs varbūt janvārs, februāris vai decembra beigas. Bet, nu, tomēr to programmu specifika diezgan maz ļauj to attālināto procesu plaši izmantot. Jā, redziet, mums ir laboratorijas darbi, kas ir jāizstrādā studentiem tieši uz vietas, un tos mēs cenšamies tagad aktīvāk, lai siltākā laikā veikt vai arī pavasarī un ziemas mēnešos vairāk to teoriju. Lai tas arī ļautu nepieciešamības gadījumā. Jā, nu, bet ja ir runa par zinātnisko pētniecību un par pētniekiem, kuri mums ir tur kopā pāri pa 1000, tad tiem ir jāveic savu pētniecību izejot no projektiem, un tur jau pārtraukumi bieži vien nav iespējami. Tas jādara arī būs tad, kad temperatūra tiks samazināta līdz 19 grādiem. Nu, un atgriežoties noslēgumā vēl pie svinībām, mēs paspējām jau tikai īsi pieminēt šo te dokumentālo filmu, pātrinājums, kas tapusi par godu nozīmīgai jubilējai. Kā jūs teiktu, cik liela loma ir tiešām tieši atsevišķiem individiem un spēcīgām personībām zinātnē? Es saprotu, ka uz to arī uzsvers tur likt. Nu, universitāte jau ir profesoru kopa. Jo spēcīgāk profesori, jo labāk universitāte. Tas jau ir nenoliedzami, tā ir visā pasaulē, tāpēc bagātās valsts jau cenšās iepirkt profesors no citurienas, lai veicinātu savu universitāšu attīstību, un arī tas veicina arī zinātnes attīstību un jaunu produktu izstrādi, tehnoloģiju izstrādi, tautsaimniecībai un visas valsts attīstību kopumā. Bet nu, mēs tagad vakar bija ne tikai šīs te grāmatas atklāšana par mūsu olimpiešiem. Jāsaka, pirms 110 gadiem jau Rīgas Politehniskā institūtā pirmais olimpisko medaļu ieguva nu, pēc mūsu terminoloģijas stendšāvējs arhitekts Haralds Blaus ieguva bronzas medaļu tad olimpiādē jau 12. Gadā, 1912. Nu, un pagodu šiem 110 gadiem, kopš pirmās olimpiskās medaļas, mēs arī mūsu inženierzināķu vēstures centrs izdevu šo grāmatu, un vakar bija vairāk kā 20 mūsu olimpieši atnākuši, un mēs viņus suminājām. Ir kaut kāds notikums, kas jums pašam no bijušajiem vai vēl šonadēļ gaidāmajiem šķiet tas pats nu, savs spicākais, gaidītākais? Izceļams. Nē, nu, piekdiena ir noslēdzošā diena, 14. Oktobris. Un tad mums būs ne tikai zinātniskās konferences plenāra sēde, bet arī svinīgais senāts, kur mēs pasniegsim goda doktora diplomus diviem jauniem goda doktoriem Rīgas Tehniskā universitātē. Svinīgs noslēgums svinīgajai nedēļai un 160. Jubilejas sakarā vēlreiz lieli sveicieni un atzinību par, nu, par to apjomīgo daudzšķautņaujino tehnisko darbu un zinātnes inženieriskās vilcējspēku. Kur lomu pildāt? RTU. Paldies. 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 Darīsim, ko varēsim. Paldies arī par šī rīta sarunu, protams, liels. Liels ir Bīckis, RTU rektors.